Sveiki, zēni un meitenes! Šeit tante Liene, un man jums ir sagatavots brīnišķīgs stāsts ar nosaukumu Pateicās tikai viens. Šodienas atmiņas pants ir no 30. psalma 13. panta. Tajā teikts, Ak, kungs, tu mans dievs, es tev pateikšos mūžīgi. Šodienas stāsta vēstījums ir, ka mēs pielūdzam Jēzu, kad viņam pateicamies. Vai tu esi kādam uzdāvinājis ko īpašu un viņš tev beigās nepateica paldies? Kā tas lika tev justies? Pirms kāda laika Jēzus dziedināja dažus vīriešus. Kā tev liekas, ko viņi darīja? Jēzus un viņa mācekļi gāja uz Jeruzālemi. Pa ceļam viņi nonāca mazā ciematā, kur no attāluma sauca 10 vīrieši. Jēzus, skolotāji, apžēlojies par mums! Jēzus zināja, ka viņu sejas, rokas vai kājas ir klātas ar čūlām no spitālības. Spitālīgo cilvēku locekļi ir tik nejūtīgi, ka ja viņiem nogrieztu kāju vai sadedzinātu pirkstus, viņi to nejustu. Tomēr tas nebija pats sliktākais. Jēzus laikā spitālīgie nedrīkstēja dzīvot kopā ar savām ģimenēm, jo savu slimību viņi varēja pielipināt saviem tuviniekiem un citiem ciema iedzīvotājiem. Cilvēki devās ārpus ciema, atstāja slimniekiem ēdienu un ātri steidzās prom. Ja kāds nejauši pienāca par tuvu, spitālīgajiem nācās kliegt nešķīsts, netīrs un doties otrā virzienā. Šie 10 spitālīgie bija dzirdējuši par Jēzu. Vīrieši zināja, ka viņš ir dziedinājis daudzus cilvēkus. Spitālīgie vēlējās, lai Jēzus padarītu veselus arī viņus, tāpēc viņi sauca pēc Jēzus. Jēzus mīlēja šos vīrus un gribēja viņiem palīdzēt. Tad viņš tiem sacīja, ejiet un parādiet sevi priesterim templī. Jēzus laikā priesteri noteica, kam ir spitālība. Viņi bija vienīgie, kuri varēja izlemt, vai cilvēks ir vesels un var doties atpakaļ dzīvot ar savu ģimeni. Lai gan vīriešiem joprojām bija spitālība, viņi darīja tā, kā Jēzus bija viņiem pavēlējis. Slimnieki devās pa taisno pie priestara, un ceļā viņi tika dziedināti. Čūlas uz vīriešu rokām, kājām un sejām bija pazudušas, un to āda palikusi maiga un tīra. Viņi atkal varēja sajust savas kājas un skriet. Vīri nevarēja sagaidīt, kad ieraudzīs priesteri. Drīz viņi atkal varētu doties mājās. Jēzus un viņa mācekļi vēroja viņus aizejam. Pēkšņi viens vīrietis apstājās. Viņš pagriezās un sāka skriet atpakaļ. Viņš kaut ko sauca. Vai tas bija nešķīsts, nešķīsts? Nē, tas izklausījās kā slava Dievam, slava Dievam. Viņš atskrēja un nokrita pie Jēzus kājām. Paldies, Jēzu, viņš teica. Paldies, ka dziedināji mani. Jēzus pasmaidīja. Viņš priecājās, ka vīrietis ir vesels. Un viņš priecājās, ka vīrietis atgriezās, lai pateiktu paldies. Jēzus pievērsās saviem mācekļiem. Es zinu, ka bija 10 vīrieši, kuri bija slimi un tagad ir veseli. Kur ir pārējie 9? Jēzum patīk darīt cilvēkus laimīgus. Un viņam patīk dzirdēt cilvēkus sakām paldies. Vai tu šodien esi pateicies Jēzum? Būsim kā šis spitālīgais vīrietis, kurš Jēzum pateicās.